Latvijas iedzīvotāju paradumi attiecībā uz elektrodrošību nav labi. Tā liecina uzņēmuma Sadales tīkls veiktais elektrodrošības indeks. Katrā desmitajā mājsaimniecībā ir atrodams bojāts elektroiekārtas, ko izmanto ikdienā. Un vēl 30% aptaujāto atzinuši, ka ir lietojuši elektroierīci, kurai ir bojāta vada izolācija. Vairāk pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Bērnu slimnīcā ik mēnesi nonāk daži bērni, kas guvuši elektrības triecienus, iebāžot adatas, skrūves vai pildspalvas kontaktā vai sakožot kādu vadu. Pediatra Iveta Čaplinska stāsta, kā no tām varētu izvairīties. Pirmkārt, protams, ir jāapskatās visas kontaktligzdas mājās. Tām jābūt ciet ar vāciņiem. Kontaktligzdām jābūt cieši piestiprinātām pie sienām. Nevar būt tādas vaļīgas, kad bērns tiek arī aiz kontaktligzdas, vai, kur var, protams, sasniegt arī vadus. Jāpievērš uzmanība pagarinātājiem, jo pagarinātāji ir vēl vieglāk pieejami bērniem, vieglāk arī uzliet virs ūdeni. Tomēr realitāte ir tāda, ka izvairīties no šīm traumām nebūs tik viegli. Latvijas iedzīvotāju paradumu attiecībā uz elektrodrošību nav labi, liecina uzņēmuma Sadales tīkls veiktais elektrodrošības indeks. Katrā desmitajā mājsaimniecībā atrodamas bojātas elektroiekārtas, kas tiek izmantotas ikdienā. 30% ir lietojuši elektroierīces, kurā ir bojāta vada izolācija. Vēl 16% ir lietojuši elektroierīces, kuru darbinot jūtama neliela elektriskās strāvas ietekme. Latvijas praktiskais. Protams, ir radošu pieju piegājušam jautājumam. Tad ir pagarinājušot vienu nolūzušo kontaktligzdu. Nu, noteikti, ka fēna varbūt pat arī funkcionē, bet jau ir papildus bīstamības, kas jau ir radušās atklātas vadu dzīslas, kas noteikti var būt par elektrotraumu izcelšanās avotu. Kā vēl vienu piemēru tipiskai praktiskā latviešu darbībai, uzņēmumā Sadales tīkls demonstrēja kādu gludekli, kura bojātais vads pārtīts ar izolācijas lentu. Tas nav risinājums. Tas nav risinājums, par to ir jāizmirst. Tad, ja vads mums ir bojāts, mēs varam vērsties pie elektroierīču servisu speciālistiem, lai bojātos elementus nomainam. 28% aptaujāto atzīst, ka ir nepareizi lietojuši elektroierīces mitrā vidē, piemēram, iznesuši iekštelpu pagarinātāju ārā vai nav parūpējušies par drošību virtuvē. Jāatcerās, ka pamatnē šeit ir atklātas iekšā strāvadošās daļas, kur nonākot iekšā ūdenim, jau var rasties šī te bīstamība, un kā redzam, arī ūdens var nejauši vienkārši iešļakstēties iekšā vai mums arī tātad tīrot vai mazgājot rokas, arī paši nejauši varam šo te ūdeni šajā teikaņas pamatnē arī tad trāpīt iekšā. 35% no respondentiem ir atzinuši, ka ir pārslogojuši mājokļu iekšējo elektrotīklu, vienlaikus pieslēdzot vairākas lielas jaudas elektroierīces. Elektroinstalācijas bojājumi var būt vieni no bīstamākajiem, jo var izraisīt nevien elektrotraumu risku, bet arī būt par iemeslu uguns nelaimē. Signāli, kas varētu liecināt par to, kad elektroinstalācijai ir bojājums un pienācis laiks elektriķim to apskatīt, ir nepamatota drošības slēdžu atslēgšanās vai neskaidrojuma. Neskaidrojums elektroenerģijas patēriņa pieaugums, kā arī karsušas vai degušas rozetes. Jāņem vērā, ka liela daļa Latvijā esošo daudzdzīvokļu namu būvēta pirms 50 gadiem vai pat senāk. Ugunsdrošības noteikumi nosaka, ka ik pēc 10 gadiem jāveic elektroinstalāciju pārbaude. Tikai retais to ir izdarījis. Uldis Birziņš, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.